Jamaica, Jamaica on winter time. Smoking ganja is not illegal, it's not a crime. Jamaica, Jamaica, Jamaica on winter time. Nu ko, mēs beidzot esam klāt ar stundas nokavēšanos Jelgavā. KS rekords. Kas lēna nakts, labi nāk. Reizēm kaut kas vispār nenāk, bet street konferences slīd. Nu, es viņu pizzu. Es nezinu, Reins neapcerēs uzgalni. Mēs varam daudzīt visas durvis vienkārši pēc kārtas klāvē, zin kā, un tad beidzot varbūt atradīt. Tu esi šķiet, ka te varētu būt, ka te ir uzlīmēts daudz. Jā. Te ir? Jā, nu mēs esam atraduši. Bārbala laiks vēl bija teikts. Jā. Tu Jelgavā esot. Dobri. Jā, mēs čakārši. Toms. Jā. Mums jāmauc pēc stīgām vienam no mums, jo... Esmu atbraukuši tā kā uz baznīcu vienkārši. Shame. Ok, pašas bungas var bišķi skaļāk austiņās vai nē? Daļa ir tur, kur būs gan clean standartā, gan dry standartā. Ah, standartā, tāpēc, ka mums kāpo pareizi. Tur ir beidzot, mēs kaut kā sākam līmet visu kopā. Nu, lai... sanāk, es pa lielam esmu done. Tu ir pakāsts, mēs caur rādēs, jo jā. I broke my G-string while the fingering a minor. It's gonna be tough. Studijā ir cita lieta. Studijā jau nav galvenais, vai tu izspēlē, bet galvenais, kā izklausās, kad klausās. Tu vari izspēlēt afigēnu un skan sūdīgi, var arī būt otrā. Jā, tieši tā. Tā, tagad laikam paliek ukulele. Es tad atbrīvošu vietu ukulelē, es tad nokrāmēšu bišķiņu bundziņas. Stīgi dabai. Stilā. Viss ir būtībā. Vēl vienu ukulele. Jā, dienas. Viņi mēs atveram, kur tāda pat kāda rozā. Tā plāna punktā tagad kā stīgas maina par to. Tā, ja godīgi es pirmo reizi basam mainu stīgas. Es esmu mainījis. Jā, es neesmu nekad basam mainījis stīgas. Es sapratu to, ka nē, ukulels kam taisni, tikai tie pirksti ir tie, kas to skaņu taisa šķībjas. Spieduņu, jā? Jā, un arī tas, ka tā pozīcija tik maza. Tas vajag atcerēties mūzikas veikala aizvest šo ukulelu uz otru. Mēs esam paspējuši 4 stundās ierakstīt visu izņemot vokāls, kas ir diezgan cool, ja rēķina to, ka mēs nokavējam 1,5 stundu. Man nekad nevajag. Because you know, yeah. But I don't. Yeah. Because I don't. Na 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 na.
vispār šito te skaņu varētu izmantot kā sampli kaut kādā dziesmā. Davai izklausamies visu. Davai izklausamies, jā. Vai jūs varat skrīt? Jā, pirmajā piedzīvē. Jā. Bet es domāju, ka... Par piedziedājumiem, jā. Piedziedājums noteikti varam taisīt riktīgi čot. Bet man liekas, teiksim, pantiņos, jā? Normāli, tur tāds, nu, bišķi brīvāks. Nu jā, es piekrītu. Nu ko, dāmas un kungi, mēs esam pabeiguši ierakstu dziesmai Reality. Jā, kāds labi. Dziesma. Reality.